Re, viss ēters ir te! Bet turpinoties vispārējam cenu kāpumam, gaidāms, ka Latvijas ekonomika nonāks recesijā. Bet cik sāpīgi to sajutīsim, tas atkarīgs no tā, cik veiksmīgi izdosies palīdzēt iedzīvotājiem pārdzīvot energo cenu kāpumu. Šādu viedokli intervijā Latvijas televīzijai pauda SEB bankas ekonomists Dainis Gašpuitis. Inflācija šā gada jūlijā salīdzinājumā ar 2021. Gada jūliju palielinājās par vairāk nekā 21%. To veicināja gan cenu kāpums ar mājokli saistītajām precēm un pakalpojumiem, gan energoresursu cenu kāpums. Un tieši situācija ar energoresursiem ietekmēs to, cik dziļa būs gaidāmā krīze. Tas nozīmē to, ka salīdzinājumā ar iepriekšējiem ceturkšņiem ekonomiska aktivitāte saruks. Un, protams, inflācija būs viens no faktoriem, kas to visu noteiks. Jautājums šobrīd, es teiktu, ir drīzāk sekojošs. Cik dziļa būs enerģijas krīze un vai tā vispār būs, jo var sakrist labvēlīgi apstākļi tā, lai mēs no tās izvairītos, kas arī varētu nozīmēt, ka recesija būs nu tāda nosacīta, kas ir parādīsies IKP datos, bet tas būtiski neiedragās apstākļus un situāciju darba tirgu. Spirālveidīgus algu kāpumus līdztekus patēriņu cenu kāpumam pēc eksperta domām nav gaidāms. Pat ja darbinieki lielākas algas prasa, darba devēja iespējas paaugstināt algas ir ierobežot saugošo izmaksu dēļ.